di tot. Ia nu mai merge și cu tot Doni. Hello, my name. Drop ceiling. You see? Denso marši en moment! Denso, Andre, ja! Yes, Andre, yes, Andre! Double substitutions for Bravo, Mikey! Bravo, Mikey! Maceri, Mikey, ige! Jere, miškici, miškici, miškici! Moš, idu, neki, idu, neki, vole! Dakle, aj, aj, aj! Narm refloke! Role! Ends! Fuck ends! Let him move in the end, there are two! How many minutes were given, ref? Four. Spēlē, bet pāris spēles viņam ir bijušas tajā saucamajā kā otrajā Premier līgā, kurs klubu, bet daudz arī viņam sanāk spēlēt, nu, principā viņam sanāk vairāk spēlēt tieši kapteiņa apsējas, Patrik Ejevs, sporta klubā Supernov spēlē, arī virsoliņa arī Emīls Evelons, kurš nesen no JDFS Albertu pārgāja uz Slovenijas komandu Nogometni klubu Domžale. Zaudējums pret Igauniju, 6-2, diezgan smags zaudējums, bet tas daudz tādi perspektīvi spēlētāji. Mūsu 19 izlasē ir. Abām komandām gan pirmā, bet šodien viena spēle jau bija starp Norvēģiju un Gibraltāru. Tās ir šeit viņš tiek nogāsts. Pārkāpuma gan tur nav, tāpēc jāceņš te bumbu ātrāt. Labprojām Ungaru ar bumbu, ok. Sitiens un bloķē Sitienu šeit cēsni laukumā. Un tur ar galvu lieliski bumbu dabu projām Gaučis. Tā ir kā gaida viņa puslaika beigas, tiesnesis gan vēl nesvilpš. Bet ir jau paņēmis svilpi rokās. Ir Komlosi, piespēlēšas priekšu. Ok, ka tiek pie bumbas un nogāž viņi tur sūsīs, bet nebija tā labākā pozīcija Sitienam. Tagad viņš bumbas zaudē un tās pavar iespēju Ungara pretspurkumā. Kluba. Un dodas viņš šo pašu pozīciju. Kreisās malas uzbrucējs. Tāpēc nekas nemainās. Komlosi. Tagad pa malu, pa labo malu Ungāri cenš doties uz priekšu. Ok, ka šeit piespēlē tālāk centrējums un... Keke. Labi pietur bumbu. Un tagad gan Liepiņš un jāizkočis. Eto Keke. To es viņš spriekšu. Un tiek nogās šeit Petros.